Kopš kara sākuma Ukrainā arvien biežāk izskaņa jautājums, kas ir NATO un kāda ir šīs starptautiskās organizācijas jēga. Laiks saprast, cik lielā mērā NATO tiešām ir Latvijas drošības garants. NATO ir Ziemeļatlantijas līguma organizācija. Iespējams, ka tās akronīmu neesam latviskojuši, jo vārds zlo lietošana neizklausās pēc laba plāna. It īpaši jāzina krievu valodu un Krievijas sildās attiecības ar NATO, kas nav ļoti jauna, negaidīta mūsdienu pasaules problēma. NATO piedzima 1949. Gadā. Organizācijas izveidošanas mērķis bija nodibināt, kā arī uzturēt mieru un balstīt to uz kopējām demokrātijas, cilvēktiesību un likuma vērtībām. Ja vajag vienkāršāk, iztēlojies NATO kā barjeru vai mūri. Iztēlojies! Laiksiet tālāk. Latvija līdz savai vietai NATO nenonāca vienā dienā. Jau no 1999. Gada mūsu valsts uzsāka īpaša rīcības plāna izpildi. Un tikai pēc labi paveiktiem maisdarbiem 2002. Gada nogalē mūsu paskastītē iekrita uzaicinājums pievienoties stipro un drošo pulkam, kurā pilntiesīgi ienācām 2004. Gada 29. Martā. Kāpēc mums to vajadzēja un vajag? Šķiet, ka pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā uz šo jautājumu atbildēt ir vieglāk. NATO garantē savu dalību valsts drošību. Un ne jau tikai no vienas agresoru valsts, bet arī no tādiem riskiem kā terorisms, kiberuzbrukumi, globālās krīzes un vēl un vēl un vēl un vēl un vēl un vēl. Tie ir drošības jautājumi, kurus pat lielām, bagātām un augstu attīstītām valstīm vienatnē, izolēti no citām, atrisināt nav iespējams. Pašos pamatos organizācija un to esošās valstis sadarbojas drošības un aizsardzības jautājumos, lai aizstāvētu demokrātiskās pasaules vērtības – brīvību, likumību un cilvēktiesības. Lēmumi, ko pieņem NATO, ir visu 30 dalību valstu kolektīvās gribas izpausme un lēmumi tiek pieņemti balstoties uz vienprātības principu. NATO lielākais spēks ir tās iespaidīgais militārais potenciāls, kas nodara konfliktu atrisināšanai mierīgā ceļā. Rēti kurš, zinot, ka oponents ir fiziski spēcīgāks, diplomātijas vietā izvēlēsies bruņotu kautiņu. Latvijai dalība NATO garantē tādu drošību, par kādu sapņo neskaitāmas valstis. NATO-Vašingtonas līguma 5. Pants apliecina, ka uzbrukums vienai no dalību valstīm ir uzbrukums visai 30 NATO valstu saimei. Vienkāršāk sakot, mēs esam stiprā un vienotru cienošā valstu ģimenē. Ieklausies, lai tevi nevar apmuļķot. NATO ir aizsardzības organizācija. Tā nepaplašinās uzbrukot citām pasaules valstīm. NATO paplašināšanās notiek tikai un vienīgi ar valstīm, kas pašas izvēlas pievienoties drošai un demokrātiskai pasaulē. Tāda ir arī Latvijas izvēle. Protams, ka būšana NATO ir jānopelna, un tagad vēl skaidrāk kā nekad saprotam, kādēļ tas ir to vērts. Redzījuma noslēgumā vārdi no ārlietu ministrijas, kas publicēti NATO dibināšanas svētku dienā. Jā, dzimšanas dienā. NATO tika nodibināta, kad Eiropā bija nolaidies dzelzs priekškars. Augstākā ar beigas deva cerību, ka pasaules kārtībai vairs nebūs radikāla apdraudējuma. Tomēr Krievijas agresija pret tās kaimiņu valstīm un karš Ukrainā apliecina, ka NATO ir nepieciešams vairāk nekā jebkad. Un ar šo arī šis atkod valsts ir noslēdzies. Tiekamies kādā citā reizē.